Ludzas otrās vidusskolas internātā, kas tagad pārtapis par daudzfunkcionālu dienesta viesnīcu, rit mēbeļu uzstādīšana un piegāde. Tie ir vieni no pēdējiem labiekārtošanas darbiem pirms objekta nodošanas eksploatācijā. Internāta pārbūve par viesnīcu iekļauta projektā Ludzas vispārējās izglītības iestāžu mācību vides modernizācija, un būvniecība noslēgusies jau pērnā gada decembrī. Tā kā objekts ir trešās grupas būve, tam izvirzītas augstas prasības, un nodošana eksploatācijā mazliet kavējās, jo bija jāizpilda valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta ugunsdrošības prasības. Lai būtu evakuācijas rokturi, lai būtu nepieciešamais skaits ugunsdzēšamo aparātu, lai evakuācijas plāni visi būtu kārtībā, lai durvis būtu ļoti cieši noblīvētas, lai visa izziņošanas sistēma būtu kārtībā, lai norādes degtu. Viss kā pēc projekta. Ludzas novada skolēniem un pedagogiem dienesta viesnīcas remonts ir sen gaidīts notikums. Kapitālu pārmaiņu te nav bijis kopš ēkas uzcelšanas pērnā gadsimta 70. Gados. Turpmāk dienesta viesnīcā dzīvos gan gimnāzijas, vidusskolas un vakarskolas skolēni, gan arī viesi, piemēram, dažādu sporta sacensību dalībnieki. Piemēram, pagājušo sestdienu, svētdienu bija sacensības, un viņiem vajadzētu būt divas dienas, bet notiek, diemžēl, viena diena no pašā agra rīta līdz vēlam vakaram, jo nebija kur izmitināt bērnus. Projekta vadītāja Ilona Mekša stāsta, ka internātā uzlaboti nevien dzīvošanas apstākļi, bet arī košāks kļuvis vizuālais tēls, veikta pilnīga objekta pārbūve. Ja līdz šim bija ļoti mazas virtuvītes, dušas telpas bija ļoti nefunkcionālas, arī tolešu bloki bija ļoti neērti. Tagad viss ir pārprojektēts, pārbūvēts. Katrā stāvā ir virtuve, katrā stāvā ir tolešu bloks, dušas telpas. Pirmajā stāvā ir invalīdu gan dušas telpa, gan invalīdu tualetes. Agrāk bija viena lielā telpa, tagad telpa ir sadalīta trīs daļās, priekštelpa un divas istabiņas. Pēc normatīviem ir uz vienu izglītojumu, uz vienu dienesta viesnīcas apmeklētāju jābūt 4 kvadrātmetriem. Kadreiz šeit dzīvo 120 bērni, bija jāizņemt viss, un istabiņas mums bija pa 8 un pa 10, pat lielākā istaba bija 12, a tagad būs 2-3. Mēs visi ļoti gaidījām šito renovāciju, un bērni īpaši, jo bija mums tā, ka mēs piebūvējam iekšā kaut kā virtuves, kaut ko mēs mēģinājam remontēt, bet tāda liela remontā nebija. Šobrīd par ugunsdrošību jau ir saņemts pozitīvs atzinums, un jau šodien visa izpildu dokumentācija tiks iesniegta Būvniecības valsts kontroles birojā. Iecerēts, ka tuvāko 10 dienu laikā ēka tiks nodota eksploatācijā.